Kā jau šī ziņa izlaiduma sākumā dzirdējāt, ministru prezidents Valdis Dombrovskis ir pieprasījis kultūras ministres Žanetas Jaunzemes Grendes demisiju. Ministre pagaidām cer, ka valdības vadītājs savu lēmumu vēl varētu mainīt un gaidīs līdz nākamajam pirmdienai. Taču kultūras ziņās jau tūdaļ triju kādreizējo kultūras ministru viedoklis par šo premjera soli. Es uzskatu, ka Dolpers skandāls ir izvērties par visus mūsu kultūras nozares negodu. Tas ir pirmkārt. Un otrkārt, tas ir negods tāpēc, kad ir pārkāptas absolūti itin visas inteliģentas saziņas formas un paņēmieni. Vai, dieviņ, kurā pusē nostāties, kur divi kaujās, nu, ko mums darīt? Nu, ten lai būtu labāk, ka viņi būtu paši savā starpā kaut kā atraduši kopīgu valodu. Ne? Es cienu Žagaru, nu, manā grenda nav bijuši nekādu. Es vispār no kultūras ministrijas neko negaidu, neridošu, nekad neko nesagaidīšu. Redziet, dramaturģijā konflikts var nest atrisinājumu valsts pārvaldē vai nozars politikas īstenošanā. Nu, labāk jau ir nu, ļoti reti, kad ir bijis, ka konflikts palīdz drīzāk otrādi. Es ļoti ceru, ka nākamam ministram, cerams, ka, ka pietiks izpratni par to, ka katrs lēmums, katrs vārds, katra rīcība nes ļoti nopietnas sekas. Raudzīsim, kā situācija kultūras nozarē risināsies tālāk un gaidīsim, vai nākamnedēļ taps zināms jaunā kultūras ministra amata kandidāta vārds.